Reaģējot uz Panorāmā izskanējušo informāciju par iespējamiem bērntiesību pārkāpumiem Ventspils novada stiklu bērnamā, Valsts bērntiesību aizsardzības inspekcija iestādē veikusi padziļinātu divu dienu pārbaudi. Tajā savākti apjomīgi materiāli, kurus inspekcija soli izvērtēt tuvākajā laikā. Pirmie secinājumi saistīti ar nepieciešamību nodrošināt bērniem jēgpilnas nodarbības pēc mācībām, ņemot vērā iestādes nomaļo atrašanās vietu. Nepieciešams arī bērnus nomierināt. Inspekcijas ieskatā ir ļoti būtiski nodrošināt bērniem šo drošības sajūtu, jo bērni izjūt ļoti lielu satraukumu. Bērnam stikli šobrīd ir tātad to bērnu vienīgās mājas, un bērniem arī neviens īsti nav paskaidrojis to, aktualitāti, kāpēc šī informācija presē ir parādījusies. Atgādināšu, kā audžmāma Elīna Bataraga, kā arī raidījums aizliegtais paņēmiet savāds materiāls, ko vēlāk nodeva vērtēšanai psihologiem. Psiholoģija Andrija Likova novēro to uzskatu par emocionālu vardarbību, ko aizliedz likums. Audžmāmas iesniegumu par novēro to inspekcijas soli izvērtēt mēnešu laikā.